Jā, šodien 89. vai arī 90. psalms, jā. Jā, īsais lūkšā, paldies, Debes tēt, paldies par tik jauku skaistu vietu, jauku skaistu dienu, paldies par taviem ceļiem. Jā, paldies, Tēvs, ka tu esi radījis šo dāvu. Jā, Tēvs, paldies par atvērtām durvīm, paldies, ka varam iet kopā ar tevi. Jā. Paldies par tavu vārdu. Jā, 89. psalms, Ezra Hieša Etena gudrības dziesma. Es dziedāšu par tā kunga žēlstību visos laikos, paudīšu ar savu muti tavu uzticību radu radiem, jo tu, kungs, esi solījis uz mūžīgiem pamatiem, lai būtu celta mana žēlstības derība. Un kā debesīm nesatricināmi ir pamati tavai uzticībai, tu esi arī sacījis. Es esmu slēdzis derību ar savu izredzēto, esmu zvērējis savam kalpam Dāvidam. Es nostiprināšu tavu dzimumu uz mūžiem un celšu tavu troni uz radu radiem. Sela. Debesis, lai teic tavus brīnumus, kungs, un tavu uzticību svēto draudzē, jo kas ir līdzīgs tam kungam debesīs, kas līdzināts tam kungam no dievu dēliem? Dievs ir bijājams svēto pulkā. Viņš ir liels un iedvež bailes visiem, kas ir ap viņu. Dievs, kungs Cebauts, kas ir tāds kā tu, stiprs ir tas kungs, un viņa uzticība ir ap viņu. Tu valdi pār trakojošo jūru, kad jūras viļņi ceļas. Tu tos klusini, tu esi notriecis Rahabu beigtu, tu esi izklīdinājis savus ienaidniekus ar savu vareno roku. Tev pieder debesis, tev pieder arī zeme, pasaule, un kas to pilda. To tu esi radījis. Tu esi radījis ziemeļus un dienvidus, Tābors un Hermons gavilēs. Teic tavu vārdu. Tev ir spēcīgs elkonis. Tava roka ir stipra, tava labā roka pacelta. Taisnība un tiesa ir tava troņa pamati. Žēlstība un uzticība iet tavā priekšā. Svētīgi tā tauta, kas māk gavilēt, tā staigā tava vaiga spožajā gaismā, kungs. Par tavu vārdu viņi līksmo ar vienu un gavilē par tavu taisnību. Tu esi viņu spēka rota, un tava žēlstība liek stiepties ar vien lielākā augstumā mūsu ragam. Tam kungam pieder mūsu vairoks un Izraēlas svētajam mūsu ķēniņš. Toreiz tu runāji ar savu svēto parādībā un sacīji: Es esmu vainagojis varoni, kam jāspēj palīdzēt, paaugstinājis izredzēto no tautas dēliem. Es esmu atradis un izraudzījis Dāvidu par savu kalpu un savu svēto eļļu, ar savu svēto eļļu es esmu viņu svaidījis. Un mana roka turēs viņu stipri, un mans elkonis viņu spēcinās. Nekādi ienaidnieki neuzveiks viņu ar savu viltu, un netaisnie viņu nenomāks. Es sadragāšu viņa pretiniekus un viņa priekšā, un viņa nīdējus notriekšu gar zemi. Mana uzticība un žēlstība būs ar viņu, un manā vārdā augstu pacelsies viņa raks. Viņa rokā es nodošu jūru, un viņa labajā rokā upes, un viņš sauks mani: Tu esi mans tēvs, mans dievs, un mans pestīšanas klīns patvērums. Jā, es viņu iecelšu par pirmdzimto, par visaugstāko zemes ķēniņu starpā. Es saglabāšu pret viņu savu žēlstību mūžīgi, un mana derība ar viņu paliks pastāvīgi. Viņa dzimumu es uzturēšu mūžīgi, un viņa troni tik ilgi, kamēr pastāv debesis, bet ja viņa dēli atmetīs manu bauslību un nestaigās pēc maniem likumiem, ja viņi neturēs svētus manus noteikumus un nepildīs manus baušus, tad es gan piemeklēšu viņu pārkāpumus ar rīksti un viņu noziegumus ar sitieniem. Tomēr savu žēlstības viņam neatraušu, nedz liekšu savu uzticību. Savu derību es nepadarīšu par nēsošu, nedz grozīšu to, kas nācis pār manām lūpām. Reiz pār visām reizēm es esmu pie savas svētuma zvērējis,
un nekad nemelošu Dāvidam. Viņa dzimums pastāvēs mūžīgi, un viņa tronis būs kā saule manā priekšā. Tas pastāvēs visos laikos, tāpat kā mēnesis, un paliks tik ilgi, kamēr staigās mākoņi. Sela. Bet tu viņu tomēr esi atstūmis un atmetis, sadusmojies uz savu svaidīto. Tu esi lauzis derību ar savu kalpu, esi licis negodā un nometis zemē pīšļos viņa kroni. Tu esi radījis dziļas plaisas visos viņa mūros, esi satriecis drupās viņa stiprās pilis. Visi ceļa gājēji viņu aplaupa, saviem kaimiņiem viņš ir tapis par apsmieklu. Tu esi paaugstinājis viņa pretinieku labo roku, esi iepriecinājis viņa ienaidniekus. Tu esi licis atlēkt viņa asajam zobenam, neesi devis viņam uzvaru cīņā, tu esi salauzis viņa valdnieka zīzli, esi darījis galu viņa spožumam un nogāzis no paaugstinājuma zemē viņa troni. Tu esi saīsinājis viņa jaunības dienas, esi apklājis viņu ar kaunu. Sela. Cik ilgi, kungs, gribi tu palikt pilnīgi apslēpies, cik ilgi gailēs tavu dusmu kvēle? Piemini, kungs, cik īss ir mans mūžs, cik nīcīgs gus tu visus cilvēkus bērnus esi radījis. Kur ir tāds cilvēks, kas dzīvo joprojām, kas nekad neredz nāves un kas spēj izglābt savu dvēseli no nāves? Valsts. Varas. Sela. Kur ir tava senajā žēlastība, kungs, ko tu Dāvidam esi apsolījis ar zvērstu savā uzticībā? Piemini visu varenais savu kalpu negodu, ka es nesu savās krūtīs izsmieklu no visu to daudzo tautu puses, kuras kā tavas naidnieces, kungs, ir vērsušās pret mums. Savas nievas, ar kādām tās ir centušās likt negodā tava svaidītā gaitas. Slavēts ir tas kungs mūžīgi. Āmen, āmen. Jā, paldies, Debes Tēt, ka tu paliec uzticams vienmēr, un ka mēs varam redzēt, ka tu esi palicis uzticams pie savas tautas, tu esi palicis uzticams, ka tu esi palicis uzticams arī Dāvidam. Un, ka joprojām pastāv Izraēla tauta, neatkarīgi no visa tā, kas ir bijis, neatkarīgi no tā, cik ļoti šī tauta ir mēģināta iznīdēt, patiešām sadedzināt un lai tā pazust no zemes virsmas. Bet, Tēvs, ka mēs varam redzēt tavu apsolījumu roku, ka nekas un neviens nevar iznīcināt, Tēvs, to, ko tu esi saucis par savu. Ka mēs paliekam neusticami, mēs grēkojam, mēs krītam grēkā, pat tava tauta nav perfekta, bet tu paliec uzticams pie sava vārda, pat ja mēs paliekam kaut kur neusticami. Un paldies, ka Jēzu Kristu mums ir pilnīgi piedošana, ka Jēzu Kristu mums ir šī grēku piedošana un ka mēs varam vērsties Tēvs pie tevis. Svētīgi tā tauta, kas prot līksmoties un priecāties. Un, es lūdzos, ka mums arī ir šī debesu valstības kultūra, ka mēs varam līksmoties un priecāties tevī, Tēvs, tavā uzvarā. Paldies par tavu garu, kurš mūs stiprina un palīdz, un kas palīdz mums nestaigāt miesā. Staigāt tādas pārdiskas lietas, ko pasaule nevar saprast. Tādās pārdiskās lietās, ko pasaule nevar saprast. Un paldies, ka tu maini mūsu vērtību sistēmu, un paldies, ka mēs varam iet pa šo pasauli kā tādi, kas iet uz debesu valstību, un ka tas maina lietas, ka mēs varam pārvarēt lietas, mēs varam nezūdīties, mēs varam nesūdzēties, un par ļoti daudz ko šīs pasaules, un mēs varam tik daudz priecāties par katru vietu, kur tu mūs svētī, kur tu mūs iepriecini, ka viss mūsu domas, lai vēršās debesu valstību, un tad viss pārējais, kas mums nepieciešams, būs mums piemests, un vēl vairāk nekā nepieciešams. To varu apsolīt, Debes Tētim netrūks nekādu labu lietu, nekādu labu vietu. Viņš var atsūtīt tev tādas vēstules kā neviens, atvērt tādas durvis kā neviens, izveidot tādas draudzības kā neviens, un
Jā. Slāva Tev, slāva Tev, slāva Tev, Tēvs, slāva Tev, visa radītājs, visa gādātājs, mūsu iepriecinātājs, jā. Atbilde visam un visam, jā. Lai katram vienam brīnišķīga šī diena, brīnišķīga nedēļas nogale un citas dienas. Un, jā, lai debes Tētis kaut kā iepriecina, ka mēs varam līksmoties un slavēt viņu Jēzus vārdā. Āmen!